Din cu... Na, kā redzēties, kāda tur atturas izrakumas vietā. Pēc tam mēs ar tačkā. Bet tad jau bija augstums izraksts tikai līdz tā malā. Tā nebija tik dziļa izraksts. Jā, viņš tā bija krietni seklāks. Jā. Mēs bērnībā pa šitām augšām skraidījām. Mūsu vecāki, protams, to nezināja. Bet pa visām šitām ir izlodāts bērnībā. Reāli pa visām šitām augšām bija izlodāts. Malins. Saceros, tur dažreiz bija dažreiz tādas situācijas bija. Nu, ne visai. Jā. Tā kā... Kaut ko tirgo, ņemās darās. Jā, mēs šitā esam visur līduši. Pa šitām augšām visur ir skraidīts. Nopietni. Reāli te visu rodāts. Tās visas ejas. O, Johanis, tā atceros. Ir visur līsts, tagad jau te pa smuko pa kāpnēm. Un tad mēs līdām tur iekšā. Un pa kāpnītiem augšā. Priemā, te man gan labas sajūtas paliek. Te bērnības atmiņas mēs ar te pildru pasnēm. Tik daudz bērnu pavadījuši laiku. Un tādas lūdāšanas te aizsījuši. Kā ar prāts. Kaut kur var nolīst.